Labi, tas sentiment ir garš. Es varu pateikt, cik man garš. Bet nors man ir 5 centi. Tas ir 5 centi garš nors. Es varu pateikt, cik man garši. Četri ceņi garš bez šie te, kas ar nodurčišanu. Trīs ceņi. Man nodurčiš man kaut kādus 15 ceņi. Es ikas esmu vafelē, bet pohuj, es parastu taisnību. Es ikas esmu invalīts, es ikas esmu kūp.